Katru otro gadu Valmieras vasaras teātra festivāls veltīts bērniem un jauniešiem. Lienas Smukstas izrādē figūras par trikiem gardi smejas paši mazākie skatītāji, savukārt Edgara Kaufelda skolotājās atkal masa var sajusties ik viens atnākušais. Tā bija vēlme padomāt par skolotājām, cik viņām ir grūti vai viegli. Un patiesībā viņām ir diezgan grūti. Ja cevišķi ir skolotāja trūkums un šādām skolotājām, kuras ir varbūt pelnījušas atpūsties, tomēr ne visi viņām to ļauj. Bērni bija paklausīgi? Jā, bērni bija ļoti paklausīgi un viņa bija ļoti gaišas galvas, atpazina visus putnus un brīnišķīgi sportoja un trāpīja arī basketbola grozā. Šodien izrāde noslēgusies uz 5 pēc vecās sistēmas, ja? Jā, pēc mūsu laika sistēmas. Precīzi. 5 krustu pat. Šogad par festivāla 8 pirmizrāžu laukumiem kļuva parki, skolas un pat māju pagalmi. Cik atsaucīgi bija pārējo māju iedzīvotāji, lai šeit notiktu māksla? Cik es tā dzirdēju, protams, pats nezinu, ka viens korpus tur tālāk nebija atsaucīgi, ka viņi ļoti negribēja, bet šī visa māja, kas ir fonā, jā, ļoti atsaucīgi. Mums pat ir rozā klubiņš, izvērsies šeit milzīgs un cilvēki iesaistījās. Kā jums patika šis piedzīvojums lietainais? Ļoti labi. Pat lietas nepatraucēja. Tiešām forši. Ļoti labi bija, ļoti forši, interesants un smieklīgi. Mēs jau neesam nekāds čok-čok. Spēlēt bērniem ir ļoti patīkami, saka izrādes briesmīga priecīgas lietas komanda, kurā apvienojušies kursabiedri un labākie draugi. Kad Jānis Notiņš piezvanīja, viņš teica, ka festivāla temats ir pieņemšana, un man uzreiz bija prātā, ka jātais kaut kas par apcelšanu, ņemot vērā statistikas datus, kas mums ir diezgan bēdīgi. Tādu enerģijas apmaiņu, kā es piedzīvoju šajā festivālā, citur ir grūti piedzīvot. Tā kā superīga, superīga pieredze. Šodien es biju uz divām izrādēm, un šī bija visforšākā. Pats interesantākais teātris, ko es esmu redzējis šajā teātra festivālā. Man liekas, šī bija ļoti forša izrādiņa. Es gribētu vēlreiz nākt šajien. Daudzām no izrādēm dzīve turpināsies arī pēc festivāla. Tās būs iekļautas teātru repertuāros un arī tiks vestas uz skolām. Zāne Brikmane, Edgars Bite, Latvijas televīzija.